Jā, labdien, klātsošie, un prieks jūs redzēt, lai gan es jūs neredzu. Tas mans uzdevums ir īstenībā ļoti sarežģīts 15 minūtēs izstāstīt, kā organizēt savu dzīvi, jo tie pieraksti ir kaut kādā ziņā arī dzīvi, jo skaidrs, ka mēs kaut kādas lietas, kuras mēs pierakstam, mums viņas ir svarīgas. Bet pāris tādas ļoti praktiskas metodes, ko es lietoju un kas man ir ļoti noderējušas un bijušas vērtīgas manā dzīvē, manā profesionālā pieredzē. Un proti, pirmā no lietām ir tā, ka es pierakstus kārtoju vai sakārtoju elektroniski. Es domāju, vismaz priekš manis ir pagājis laikmets, kad es rakstu kaut ko roku, pārakstu, pierakstu roku. Tas notiek diezgan reti, bet pārsvarā tas notiek elektroniski, un mērķis ir īstenībā ļoti vienkāršs, lai es varu piekļūt šiem saviem pierakstiem tad, kad man vajag caur telefonu, planšetu vai caur datoru. Jebkurā brīdī, jo mans dzīvesveids ir kustīgs, kā jūs redzat, es esmu mašīnā pašlaik, un man vajag manām lietām, manām piezīmēm, maniem pierakstiem vajag piekļūt diezgan bieži kaut kur es esmu ceļā, kur var nebūt arī internets, bet es iespējoju šajā online režīmā šo besaistes režīmu, un tad es attiecīgi varu viņus lietot, kur nu man vajag, un tas ļoti bieži man ir atmaksājies, ka es esmu un varu parādīt kolēģiem vai jebkam ātri kaut kādas lietas, kuras esmu piefiksējis kaut kādā sanāksmē vai konferencē vai kur citur. Otra lieta, kā kārtot pierakstus, tad man ļoti labi strādā atslēgas vārdi, un te nu draugi ir stāsts par stratēģijām. Proti, mums ir jāmācās stratēģijas, kuras priekš mums ir visērtākās, un manā gadījumā strādā atslēgas vārdi, kurus es pierakstu vai pasvītroju vai ieboldēju kaut kādā veidā, lai es meklējot kaut ko šajos pierakstos, jo bieži vien mani pieraksti ir piemēram Google dokumentā uz 50 lapām, lai tajā brīdī, kad es meklējot kaut kādas lietas, varu atrast, un tad man viņš ir ieboldēts, iekrāsots vai kā citādi. Tā ir viena svarīgā lieta priekš manis. Nākamā tāds ļoti praktisks rīks ir tas, ka veidojot pierakstus, es mēģinu nevis pierakstīt to, ko es dzirdu, proti veidot transkriptu, ja tā varētu teikt, bet es to filtrēju caur sevi. Un tad tas stāsts ir par to, kā mēs paši domājam vai kā mēs atceramies lietas. Man ir labi tas, ka priekš manis labi ir tas, ka es esmu vizuālists, un plus vēl tas, ka dzirdēto lietu, kuras es dzirdu, mani jāizlaiž savu filtru, un tad es viņu tā kā pierakstu, kas nozīmē to, ka es neveidoju transkriptu, bet es ļoti ātri filtrēju un rakstu to, kas ir izfiltrēts. Tāds tā kā smilšs filtrs, ja tā varētu teikt ūdenim. Un tādā veidā man tas paliek aizvien labāk atmiņā. Turklāt šī ir vēl viena lieta, ko mēs attīstam ar šo, ir ļoti ātri domāt. Proti, mēs attīstam ātri domāšanu vai ātri saprašanu vai ātri samalšanu cauri. Tad šī ir vēl viena prasme, ko mēs veicam. To. Tas, kas ir, atceramies, ka tajā brīdī, ka mums ir pieraksti vai ja mēs kaut ko pierakstam, mums tas, kas ir ļoti svarīgi, mums pēc tam šī lieta ir jālieto. Es nezinu, man nav datu, bet es pieļauju, ka ir virkni cilvēki, kuri pieraksta lietas pierakstīšanas pēc, un tad mājās ir vai nu baigās kaudzes ar kladēm vai vienkārši pilns dators kaut ko. Bet dzīvojot šo straujo dzīvi, es nonācu pie atziņas, ka nav vērts uzkrāt informāciju, tāpēc, ka viņa tā kā jāuzkrāja vai tāpēc, ka viņa vienkārši jāpierakst. Jo redziet, tas, kas ar mums notiek skolas laikā, mēs iemācāmies skolā vienu lietu tā kā pierakstīt, tāpēc, ka jāpierakst, tāpēc, ka kāds liek. Bet būtiski ir
tad, kad mēs kaut ko nu, tā kā pierakstam vai kārtojam šos pierakstus, mums ir būtis domāt, vai šis mums vispār būs vajadzīgs vai nebūs. Un šī ir, man liekas, tā ļoti nu, tā kā visgrūtākā lieta, no kuras aiziet prom, jo liekas, bet viss taču svarīgs, nu tur visu vajag pierakstīt, es šito slaidu nofočēšu un vēl to tur, un tad beigās sanāk, ka īstumā mēs to neizmantojam. Tāpēc ir ļoti vērtīgi nu, tā kā, šo lietojamības saprast, vai šito tā kā lietošu, vai es šo nelietošu. Ziniet, draugi, es biju šausmīgi īs. Šīs ir pagājuši 6 minūtes, bet es jums esmu izstāstījis to, kas manā redzējumā visbūtiskākais, domājot par pierakstiem, pierakstu tā kā kārtošanu, pierakstu veikšanu.